Aizvadītajā piekdienā, 10. septembrī, svinīgā gaisotnē notika Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola jauno korpusu oficiālā atklāšana, kuras laikā godināti arī visi tie cilvēki, kuri piedalījās šī lielā būvniecības projekta īstenošanā. Lai gan skola tika nodota eksploatācijā vēl pagājušā gada beigās, izglītības iestādes vadībai bija svarīgi rīkot šādu pasākumu tieši pēc durvju atvēršanas saviem skolēniem, kas agrāk nebija iespējams situācijas ar COVID-19 dēļ. Skola tika nodota eksploatācijā pagājušā gada pašās beigās, un, protams, var rasties jautājums, kāpēc mēs viņu atklājam tagad. Bet mēs visi kopā ilgi gaidījām, kad beidzot mēs varēsim šeit skolā mācīties, pilnvērtīgi darboties, kad varēs notikt nodarbības gan vidusskolai, gan bērnu mākslas skolai. Un tagad ir pagājusi pirmā nedēļa, mēs ar prieku redzam, ka viss darbojas, bērni ir priecīgi un laimīgi šeit nodarboties. Pavisam citā kvalitātē notiek arī vidusskolas mācības, tā kā tieši tāpēc gribam šinī skaistajā rudens dienā pateikt paldies visiem tiem cilvēkiem, kuri palīdzēja šim projektam realizēties, sākot jau no idejas, sākot jau no graustu nojaukšanas, līdz pat projektam, līdz arhitektūras konkursam, realizācijai. Un 5 gadu laikā mēs esam nonākuši no graustu rajona līdz, manuprāt, skaistākajam kvartālam Daugavpilī. Saules skolas jaunais komplekss atzīstams par modernāko sabiedrisko ēku pilsētā, ko akcentē ne tikai būvniecības eksperti, bet arī pasniedzēji un skolēni. Šobrīd vidusskolas un bērnu mākslas skolas plašajās un ērtajās klasēs mācās gandrīz 500 cilvēku, kuriem ir pieejams moderns aprīkojums un augstas kvalitātes programmas. Gaitiņos kļuva skaļāk vairāk cilvēku, un man laikam patīk šī Saules skolas atmosfēra, kad tā kā mums arī ir daudz draudzības starp kursiem. Mums nav tāds, mēs esam viena klase, mums grupas mainās, mēs varam ar 4. ar 1. kursu un tāda draudzīga noskaņa ļoti. Jā, tas vairāk jau ir projekti. Jā. Tagad var piedalīties projektos, nevis notiek tā kā attālināti kaut kādi semināri, kaut kādi, nu, ka ir klātienē. Un tu vari redzēt to cilvēku, tu vari redzēt emocijas, tu vari parunāt tā kā klātienē, nevis caur telefonu vai datoru, nu, tas ir tikai ļoti svarīgi. Šobrīd ar aprīkojumu es esmu diezgan pārsteigta, es nebiju gaidījusi, ka būs tik labs aprīkojums, gan tā kā filmēšanas, gan montēšanai. Pateicības vārdi šajā vakarā tika veltīti gan projektētājiem un celtniekiem, gan dažādiem palīgiem, kuri palīdzēja realizēt šo nopietno projektu. Par galveno novēlējumu kļuva cerība tam, lai tagad skola vienmēr būtu atvērta klātienes mācībām un dzīvai saskarsmei. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.